Tikko ievēlētās valdības lēmums samazināt fiksētās komponentes tarifu pieaugumu par 60% samazinās elektrības rēķinus, bet maksājumā summa tāpat būs augstāka nekā daudziem ierasts. Gaidāms, ka oktobrī rēķini būs par aptuveni 18% mazāki. Valdībā piekrīt, ka šis ir tikai plāksters. 60% atlaida jaudas uzturēšanai būs spēkā līdz 1. Janvārim, un tas izmaksās ap 30 miljoniem eiro. Tas ir arī tātad vērtējumā tajā, cik mums ir pieejams finansējums, tātad potenciāli tā ir viena daļa avots ir Latvijas Energo peļņa, un lai arī būtu nu, tāds skaidrs signāls, ka Latvijas Energo peļņa tiek novirzīta šo lielo rēķinu sekšanai, tāpēc arī 60%. Bet ko tad pēc tam? Atbildi meklēs Klimata un enerģētikas ministrija. Jau skatoties risinājumu, ir jāskatās plašāk. Tur, protams, viens no argumentiem būs arī jāskatās kopējais arī siltumtarifu, kāda ir un kāds ir kopējais cilvēku rēķins. Ministrijai risinājums jāprezentē valdībai līdz 1. Novembrim. Ministru prezidenta Evika Siliņa norāda, ka jāpārskata arī sadals tarifs. Kaspars Melnis gan norāda, ka tas vien diez vai būs glābiņš. Lūtams, mēs ceram uz to, ka pārskatot sadals tarifu būs kaut kāda ekonomija. Bet cik liela grūti pateikt pašreiz? Viņš arī norāda, ka ministrija meklēs risinājums, kā informēt iedzīvotājus par iespēju samazināt rezervēto jaudu saimniecībās. Pašlaik ir vairāk nekā 200 tūkstoši pieslēgumu, kuros pēdējo 3 gadu laikā nereiz nav izmantotas maksimālās jaudas rezerves. Dāvids Frenenfalds, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.